Re! Viss ēters ir te! Kultūras ministrijas budžets šogad sasniedz vairāk nekā 221 miljonu eiro, un tas ir par 30 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Kultūras ministrs Nauris Puntulis norāda, ka šoreiz finansiālu pieaugumu ir izdevies panākt visur, kur bijis plānots. Situācijā, kurā viss kļūst aizvien dārgāks un kultūras nozares atalgojums joprojām tikai zenas pēc vidējā atalgojuma sabiedriskā sektorā, tas man bija ļoti būtiski, tā bija prioritāte numur viens, dziesmu un desvētu kustība, nacionālais kino un nacionālā grāmatniecība. Tā nozīmīgāko atspaidu 8 miljonu eiro apmērā šogad iegūs valsts kultūras iestādēs strādājošie algu palielinājumu formā. Papildus 4 miljonu eiro piešķirt, lai gatavotos dziesmu un deju svētku 150 gadus norisē, 2,5 miljonu eiro dažādiem klātienes un tiešsaistes pasākumiem skolēniem, kā arī 2,6 miljoni jauna mediju satura veidošanai. Nozīmīgs finansējuma pieaugums par teju trešdaļu jeb 3 miljoniem eiro arī valsts kultūra kapitāla fonda projektiem, kuri tostarp nodrošina līdzekļus arī nevalstiskajā sektorā strādājošiem. Ja mēs paskatāmies, cik cilvēkiem par cik lielu, nu tad tas ir par mazāk kā 100 eiro dažiem tūkstošiem cilvēku, es domāju, ka pa īstam dzīvi nevienam ļoti nemainīsies. Latvijas radošo savienību padomi gan norāda, ka realitātē budžeta pieaugumu neizbēgami apēdīs inflācija, tāpēc priecāties par pieaugumu. Var, bet piesardzīgi. Un lai arī naudas kopumā būs vairāk, atsevišķas nozares to nejutīs. Tās nozares, kurās ir šī institucionālā uzbūve struktūra, ka tās saņem vairāk nekā tās nozares, kurās nav. Mēs paskatāmies uz vizuālo mākslu, tur mēs šādu pielikumu neatrodam. Papildus finansējums 2 miljonu eiro apmērā piešķirts arī jauna kino tapšanai, kas tiks sadalīts starp vairākiem projektiem, tāpēc drīzāk būs nevis liels atspēriens, bet maza uzkoda nozarei. Pozitīvi vērtējama arī 5% samazinātā PVN likme grāmatniecībai un elektroniskajiem izdevumiem, kā arī dalība Frankfurtas grāmatu tirgu. Taču bažas joprojām rada atliktā autoratlīdzību reforma. Sarunas ar Finanšu ministriju līdz šim nevedās, un arī izveidotā darba grupa radošo padomas ieskatā nesekmēja risinājumus. Kultūras nozarē ir ļoti tipiski, ka cilvēks kaut kur strādā uz darbu algu, un tad viņam ir projekti, kur ir kaut kāda maza atlīdzība. Nu, un tad pieņemsim par to, ka es saņemu 100 eiro atlīdzību kādā projektā kā mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs un atņem visus tos atvieglojumus, kas ir algai. Kristīne Viļuma, Sandra Kiršberga, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.